To, ka gandrīz katrs latvietis ir dejojis tautas dejas, par to nav jēga diskutēt. Bet kura tad ir latviešu tautas deju? Deju deja. To noskaidrosim šodien raidījumā Top 10. Aptauju centrs ir aptaujājis 738 Latvijas iedzīvotājus, lai noskaidrotu, kura ir mūsu deju deja, ja pati galvenā deja. Bet tas bēdīgais cipars šajā aptaujā ir tas, ka 68% aptaujāto nespēja nosaukt nevienu deju. Laura, tu esi ar deju saistīti visu savu radošo mūžu. Kādēļ tev šķiet ir tik bēdīgs šis skaitlis? Nu, manuprāt, ir tā, ka dejotāji jau arī paši klausās deju, skatās deju, bet to mūzikas, to tekstu jau tā kā nezinu, tad tie nosaukumi arī tā kā droši vien skatītājiem aizslīd gar ausīm. Nu... Ka rezultātā varētu būt tā, ka tauta deju mīl un visi zina, kā šīs dejas izskatās, bet vienkārši nezina šos nosaukumus. Tieši tā. Arī mūsējie viens otrs mācoties vēl ilgi neatcerās, kā kurai dejai bija nosaukumi, jo ir savas kličkas, kā viņas saucās. Un dejot tiem skatītājiem noteikti ir tas, ka viņi noskatās, viņiem patīk, nepatīk, bet nosaukums aizslīd gar ausīm. Tātad aptauju centrs ir veicis pētījumu un noskaidrojis 10 vispopulārākās tautas dejas Latvijas iedzīvotāju vidū. Un godpilnajā 10. vietā Laura ir ierindojies valsis. Saki, vai valsi var par tautas deju dēvēt vispār? Nu, kādai tautai jau viņa ir arī tautas deja, bet latviešiem ir divsoļu valsis. Tā kā gluži divsoļu valša solis. Jā, bet, valsi arī tāpat iepina latviešu dejās, protams. Jā. Laižam tālāk. 9. vietā. Ai, tēvu zeme. Oi! Nesagāja reizē. Lieliski! Laižam tālāk. Deja numur 8. Mugurdancis. Mugurdancis izskatās pēc tādas vidējās paudzes deju kolektīva dejas. Tā ir jūsējā? Tā vēl ir vecākiem? Tā vēl, jā. Bet var arī viņi, bet viņiem jāstrāk. Viņiem jāstrāk. Nu, varbūt 7. vieta. Aizezera augsti kalni. Ha! Nezin, jā? Nezin. Nu, reku, tie Jolantiņa ar Edgaru varēja nodejot. Super! Vai ne? Vienmēr ir svarīgi, lai vismaz kāds deju kolektīvā zina. Zināt, bet tas ir jāatsvaidzina atmiņā. Labi, laižam tālāk. 6. vieta. Tava mīļākā deja. Kura? Es mācēju danci vest. Apved meitu, riņķī. Vai šī deja ir repertuārā šogad deju svētkos? Man liekas, ka nav. Nav. Nu, varbūt, ka ir 5. vieta repertuārā. 5. vietā tūdaliņ, tāgadiņ. Kur tu nu bez tā? Vai tu polku neizlaidi? Ui! Nu, pareizi visas dūres pēc kārtas. Pareizi. Apvienotas. 4. vietā polka. Es zinu, ir jostu polka, ganu polka, tāda polka, šāda polka, bet tikai polka ir. Baidos, ka latviešiem nav. Polka laikam ir vispopulārākais deju solis. Nu tad, mīļā Ieviņa, jostu polka. Riņķa polka. Spēlē jostu polku.
Tiešām bija. Laižam tālāk, mēs esam nokļuvuši līdz trīniekam, un 3. vietā ir ierindojies, manuprāt, viss tautas deju kopums. 3. populārākā tautas deja Latvijas iedzīvotāju skatījumā ir tautas deja. Sākās. Lūdzu, vienu tautas deju. Improvizācija. Manuprāt, šī augstā 3. vieta arī ir atbilde uz jautājumu, ko es tev uzdevu raidījuma sākumā. Cilvēki zina un mīl tautas dejas, bet vienkārši neatcerās šo deju nosaukumu. Tieši tā. Bet mēs laižam tālāk un godpilnajā 2. vietā. Viena no, manuprāt, skaistākajām un straujākajām latviešu tautas dejām – Sudmaliņas. Un visbeidzot, Latvijas tautas deju deja numur 1 ir... Tieši tā, Gatves deja. Nu, kurš iet cauri? Edgars ar Jolantu. Aiziet, ejiet cauri. Aiziet. Un nākošais pāris iet cauri. Galā stājies. Edgars. Nu, labi. Improvizācija pašiem par savu tēmu. Galā te pat stājieties. Nu, mīļā Ieviņa. Nu. Sen jau tie gadi garām, kad arī es biju jūsu rindās. Bet jums pašiem, kura jūsuprāt ir latviešu deju deja, ja mēs runājam par tautiskajām dejām? Man patīk dejot prieks. Dejot prieks. Vēl kādu? Pasaka. Vāverpolka. Vāverpolka. Nu, man jau šķiet, ka viena no skaistākajām dejām ir arī deja, ko mēs varam redzēt vai nu Vēla kalpos vai Melā vēža spīlēs, ja? Kurā filmā tad bija tas Rīgas danči? Jā, Vēla kalpi. Jā? Nu tad, kāda tur bija tā mūzika? Nu, aiziet, paši. Dejojiet latviešu tautas dejas, jo izlocīt kājas un turēt vingru ķermeni. Tas ir tautas deju viens no mazajiem uzdevumiem. Un, protams, tā ir lieliski iespēja būt kopā. Tāpēc esiet kopā ar dejotājiem 25. vispārējos latviešu dziesmu un... 15. deju svētkos! Tieši tā, 15. deju svētkos no 30. jūnija līdz 7. jūlijam.